Re, viss ēters ir te! Konkurences padome šonedēļ aprāva Rīgas pašvaldības sapni par 20 gadu atkritumu monopolu pilsētā, bet doma pie tā vēl grib atgriezties. Turpinājums lielā mērā tagad ir tiesas rokās. Mēs parēķinājām, cik daudz pašvaldību un tās piesaistītās privātās kompānijas 20 gados cer nopelnīt. Interesanti, ka saskaņojot monopolistu plānus valsts institūcijās, neviens neskatījās, vai projekts privātajām kompānijām nav pārāk ienesīgs, jo šādu kritēriju nesot. De facto no pašvaldības izprasītie projekta aprēķini rāda, ka atkritumu monopols zem nosaukuma Tīrīga iesaistītajiem nestu labu peļņu. Piemēram, viens no investīciju ienesīguma rādītājiem, saukts par iekšējās atdeves koeficientu, pašvaldības pērn pasūtītajā pētījumā pamata scenārijā sola monopolam 27% atdevi, un tas ir daudz. Riskantāki aprēķini uzrāda 12,7%. 27% tas ir ļoti liels rādītājs, ja? Bet es neatceros nevienu brīdi, kad mūsu biznesa plānos būtu parādījusies tāda atdeve. Kokorevičs ir īpašnieks lielākajā atkrituma kompānijā Clean Air. Tā nosaka toni arī iecerētajā monopolā un turpmāk apkalpotu 4/5 visas Rīgas, vairāk nekā tagad. Kokorevičs pieļauj, ka pašvaldībai ir savi aprēķini, bet kompānijai savi. Viņš pauž, ka atkrituma industrija Eiropā strādājot ar 10 līdz 14% atdevi, un šajās robežās Clean Air grib iekļauties. Jūs varat atklāt, kādi jums ir atdevi? Nē, tas ir kāds. Es pie tam vēl domāju, ka tas ir tāds, man dzīvē neviens biznesa plāns nav realizējies ar tādu atdevi, kādas es plānojis. Neviens, nekad. Clean Air mazais brālis atkrituma monopolā ir līdzšinējais sīvākais konkurents Eko Baltija Vide. Abi savā starpā vienojušies, ka Eko Baltija paņems 1/5 rīdzinieku atkritumu. Eko Baltija pārstāvis, vaicāts par projektu ienesīgumu, piesauc ikgadējo peļņu, ko rēķina līdz 8%. Tas saskan ar Rīgas domas aprēķiniem. Peļņas procents arī tāda katram apakšniekam sava, ja, līdz ar to es pat nenojaušu, kāda viņa ir klīneram. Ja. Mēs no savas puses varam apliecināt, ka mūsu peļņas procents pēdējos gados ir aptuveni 5 līdz 8% līmenī. Tāds viņš tiek plānots arī šim projektam. Jūs esat informēts, cik šis te monopols bija plānots ienesīgs šiem te dalībniekiem? Ļoti ienesīgs. Viens no Eko Baltija akcionāriem Tamušs bija pret kompānijas laulībām ar Clean Air. Tādēļ tiek turēts nostāk no lēmuma pieņemšanas. Es varu pateikt tikai to, ka vismaz Clean Airam tas izskatījās ārkārtīgi izdevīgi. Cik izdevīgi beigās tas izvērstos Eko Baltija Vide. Nezinu, droši vien jau, ka būtu izdevīgi, bet arī tagad nav tā, ka mēs slikti dzīvojam. Rīgas domes sniegti aprēķini, ja tie ir precīzi, rāda, ka monopols ik gadu pēc nodokļiem nopelnītu teju 2 miljonus eiro, un dalībnieki dividendēs pēc nodokļiem visā periodā saņemtu 18 miljonus eiro, no tiem gandrīz 15 miljonus privātās kompānijas. Lai nodrošinātu monopolam ieņēmumus, rīdziniekiem būtu vairāk jāmaksā. Rīgas dome lielākus rēķinus pamato ar pamatīgām investīcijām atkrituma saimniecībā. Tiek prasītas jaunas mašīnas, jāveicina šķirošana. Konkurences padome tur pretim šaubās, vai visi plānotie ieguldījumi tiešām ir adekvāti. Mēs esam ļoti rūpīgi vērtējuši arī šo pētījumu, kā balstījās Rīgas doma. Mums pārsteidz, ka tur viss, tas acīm redzot uzstādības, tā visu ņemam veco nojaucumu un būvējam skaistu, jaunu, dārgu, ekskluzīvu, tādu tipu. Jā. Rīgas doma gan šajā kritikā īpaši neieklausās un grib monopolu atjaunot, ja tiesa to ļaus. Vai tiešām tas ir valstiskā pozīcija, runāt skaļa par to, ka mēs negribam monopolu, ka mēs negribam 20 gadi, mēs negribam šito, mēs nevaram to, bet tai pašā laikā par klusu atzīst to, ka Latvija neiztur visas Eiropas prasības un mēs sāksim no 20. Gada maksāt to sodu par to, ka mēs nešķiram atkritumi. Pēc konkurences padomes lēmuma un sekojošā valdības lēmuma izsludināt Rīgā ārkārtas situāciju, atkritumus rīdziniekiem pagaidām izvedīs tās pašas kompānijas, kas līdz šim par vecajiem tarifiem. Tikai operators Pilsētvides servises ar 9% tirgus daļu darbu neturpinās. Gandrīz visus izvedēja klientus aši pārņēma Clean Air.
Šīs kompānijas jau pirms tam bija daļēji apvienojušās, un tagad pilsētvides servisa darbinieki pārnāk pie Cleaner. Vai nav tā, ka viņi ir atkāpušies no Rīgas klientiem, nu, tā kā jūsu labā? Nu, ziniet, man tie klienti tagad uz 3 mēnešiem 100 gadi nebija vajadzīgi, teiksim. Jā, man tikai galvas sāp. Man dienas laikā nebija nekādas iespējas sareķināt, vai viņi strādā ar peļņu, vai viņi ir laba līguma vai slikta līguma. Mēs vienkārši, godīgi sakot, nu, pildījām tādu pilsoņu pienākumu un glābām pilsētu tajā brīdī, teiksim. Jā. Reizi vien uzdots jautājums, vai formālais Cleaner īpašnieks Kokorevičs ir arī faktiskais īpašnieks. Kokorevičs pirms gadiem izpirka ekspremjera Andra Šķēles atkritumu biznesu un apgalvo, ka ir norēķinājies. Pētnieciskās žurnālistikas centrs Rebaltika gan vairāk kārt piefiksējis Kokoreviču viesojumies Šķēles biroja mājā. Kokorevičs atbild, ka devies pie savas kompānijas padomes locekļa Harija Krongorna, kurš zināms arī kā Šķēles finansists. Krongorns esot Kokorevičam tuvākais cilvēks biznesa lietās, un Kokorevičam nesot biroja Rīgas centrā. Ja man ir centra dienas, man vienīgais, kā lai saka, glābiņš centrā ir mani draugi Harija Krongorna birojas, teiksim, jā, kurā mēs dažreiz arī taisam tikšanās un tamlīdzīgas lietas, bet tam nodaliet to lūdzu no Šķēles kungu. Teiksim. Ar Šķēli Kokorevičs konsultējas, bet tas notiek daudz retāk. Turklāt tās esot maksas konsultācijas ar stundas likmi. No Šķēles kungu, teiksim, tādu, nu, ar smadzenēm tur, kā lai saka, cilvēkam viss ir kārtībā, teiksim, un neizmanto to padomu, ko es dažreiz varu iegūt, teiksim, jā, būt pilnīgi muļķīgi. No 3 Rīgā palikušajiem atkritumu izvedējiem arī pašas mazākās kompānijas sakarā rodas jautājumi par Šķēles klātbūtni. Pagājušā gada sākumā maiz kompānijas Lautus stāvēja liels Zviedrijas atkritumu pārstrādes uzņēmums, taču Zviedri nolēma Latviju atstāt. Un tagad kompānijas Lautus patiesā labuma guvēja vidū vīderī kāds advokāts, kura dzīves ceļa visai daudz krustojušies ar ekspremjera Andra Šķēles ģimeni. Kompānija Lautus tagad atrodas Armanda Stroda kontrolē, un viņš nereizi vien ieņēma samatu Šķēles ģimenes bijušajās vai esošajās kompānijās. Strots to izvēlējās plaši nekomentēt, bet rakstiski atbildēja, ka Lautus nav nekādu attiecību ar ekspremjeru. Pamanījām, ka mazākais atkrituma operators Lautus un no tirgus aizgājušā pilsētvides servisa īpašnieki kļuvuši par basketbola kluba VF Rīga atbalstītājiem. Kluba vadībā ir Edgars Jaunups, kas partijā Latvijas attīstībā ir kopā ar atkrituma jautājumos aktīvo ministru Juri Pūci. Kompānijas Lautus īpašnieks un Jaunups mums apgalvoja, ka ziedojumi basketbola klubam nekādi nesot saistīti ar pašreizējo atkritumu krīzi Rīgā. Jāatzīmē, ka lielākās atkrituma kompānijas īpašnieks Kokorevičs ir Jaunupa vadītas organizācijas biedrs, bet kā pats apgalvo, biedrības darbā neiesaistās.